Kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā, Latvija kopā ar pārējām Baltijas valstīm meklējusi iespējas, kā samazināt enerģētisko neatkarību no Krievijas un Baltkrievijas. Ceļš šajā virzienā šodien pārrunāts arī Rīgas pilī, kur uz tikšanos ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču ieradās par enerģētikas nozari atbildīgais ministrs Raimonds Čudars. Iepriekš izskanējis, ka atslēgšanās no Krievijas tīkla ir tehnisks, nevis politisks jautājums. Mēs arī pārrunājām jautājumus, kas saistīti ar Baltijas situāciju desinhronizējoties no Krievijas un Baltkrievijas energotīkla un turpmāku sinhronizāciju centrālās Eiropas tīklu. Šobrīd tas notiek atbilstoši 2019. Gadā apstiprinātajam darbības plānam, kurš ir paredzējis sinhronizāciju veikt 2026. Gada sākumā. Tomēr ņemot vērā Krievijas un Baltkrievijas kā agresoru valsts situāciju šobrīd mēs esam izskatījuši iespēju pātrināt šo sinhronizāciju centrālo Eiropu un kopumā Baltijā meklēt vienotus risinājumus un soļus, lai mēs to varētu izdarīt pēc iespējams ātrāk jau 25. Gada sākumā. Tāpat tikšanās laikā esot pārrunāta valsts un pašvaldību gatavība nākamajai apkuras sezonai, kā arī klimata politikas jautājumi.